pēc numurs pirmo reizi savā karjerā. Viņš izies starta 11, kā vispār pirmo reizi šajā sezonā spēlēs Emīls. Viņš nomaina Benderu, kura šodien atzīmēs sastāvi. Meta sastāvā tikai viena izmaiņa pēc neizšķirta tukumā 0-0. Šodien Grobiņa spēlē sev komfortablos apstākļos, spēlēs savā laukumā. Spēle ir sākusies bomba metas komandai zaļajos formas tērpos metieši, zilajos formas tērpos Grobiņas futbolisti. Palīdzēja komandai iekļūt pārspēlēs, kur Skansta par to pašu metu arī zaudēja. Tā, nu te Rīskanti spēlēja Jese bumbu pazaudēja, skrien uz priekšu, Devis Dobrecovs! Sestā minūte Grobiņa vadībā! 1-0! Kas par emocijām? Jā, nav tik daudz varbūt līdzteju, laikapstākļi nelutina, bet nu šeit šis skaņas vilnīs. Devis Dobrecovs raida bumbu vārtos. Šodien agri ielaisti vārti, nu. Tagad man to viegli sacīt. Skatāmies vēlreiz Grobiņas uzbrukums Kaspar Sitienu no Elšas tribīnes. Ļoti bīstams Sitiens 9. minūtē, kurā izdevās gūt vārtus Markusa Kruglauža virzienā, ka viņš kaut ko viņam norūs par kādu un līdz galam neizdarītu darbiņu. Tikmēr vēl viens Sitiens Andris Krušatins un vārtus Alvis Rokins. Tāpat kā vairāk viņa komandas biedri, protams, ir spēlējuši virslīgā arī pirms Grobiņas debijas. Citu komandu sastāvā, kurš atnes Liepājā, Jelgavā. Tas pats sakāms arī par Devidu Dobrucovu un par, arī par Krugložu. Un vēl vairākiem arī, protams, Roberts Meļķis pagājušajā sezonā arī spēlēja Liepājā. Sitiens vārtus tāps un bumbu vārtus! 2-0! Šis ir knockdowns. Šeit ir tā, ka meta kā bokseris ir gāzies pirmo reizi uz dēļiem, piecēlies, ir izskaitīts līdz 10. Meta pie skaitļa 4 ir piecēlusies, tomēr joprojām jūt reibumu savā galvā. Un Grobiņa otro āķi no otras puses ieraida pasēju. Laukumā dosies Markus Ivulāns pavisam agri. Jau šeit viņš ir gatavs pārģērbies laukumā malā. Tikmēr metēji teicam iespējā. Nu, ko dara? Nu, ko dara Mohameds Korea? Rīt nospēlēt mierīgi, netik vētreini kā pirmajās minūtēs. Un kas šeit? Kāda kartīte? Zeltenā kartīte Kruglaužam. Tā ir otrā. Nu, kas par pavērsienu šajā mačā? 22. minūtē vientiesa ķermeņa. Bumba no metas kapteiņa stipri atlēc. Bruno Melnis, futbols, kurš no jebkuras distances var izdarīt sitienu. Pirmais sitiens šajā spēlē no metas, manuprāt, vārtu mērķi. Atceramies Kurrejā. Nu, šādā spēlē, manuprāt, Čudars ļoti liederīgs varētu būt Grobiņas komandai. Un šeit vēlreiz izgaisies par vienu Korejā, beidzot jāgūst vārti. Korejā atvairā Mališ, Mališ priecīgs. Nils Limbašols viņa centrējums. Pilnīgi viens Hugo Jese. Jese nav vēl būto vārtu virslīgā. Jā, metas Daugavpils mačos nereti ir no 0-2-3-2. Biežāk, kad meta izlaidusi, metai uzbrukums. Ir iespēja vēlreiz Mohameds Korejā. Nu, tas jau sāk kļūst komiski. Bet nu šodien Korejā iegāž komandu, tāpat kā iegāzuši gan metas aizsargi pie ielaistiem vārtiem, gan tāpat kā Markus Kruglaužs iegāzis savu komandu atstājot mazākumā, tāpat arī Mohamedam Korejā. Ja komanda nevar uzvarēt, tad, protams, vainīgs treneris tā. Bet par treneri viņa dēls tagad. Devis Dobrecovs sitiens bumbā vārtos! 3-0! Mazākumā Grobiņa iesit bumbu! Metas vārtos! Kas šeit notiek? Jā, pārtraukumā kolēģis rakstīja, ka meta nekad nav uzvarējis iespējams vairākumā vai gandrīz nekad. Un šeit mazākumā esošā Grobiņa aizskrienēt pretuzbrukumā brīdī, kad citēju Viktoru Dobrecovu no 2016. Limbašovs sit pa vārtiem, Kaspar Sitienu no Danīla. Teicami iegriež bumbu Limbašovs un pietrūka pavisam mazliet, lai metu atgrieztu spēli. Neizmuta labas iespējas. Varbūt Korejā ieņēma labu pozīciju, labi sevi piedāvāja. Un tika pie šīm iespējām. Arī tas ir, protams, jāizceļ, bet ja Korejā neizmanto šīs iespējas fantastiskās pozīcijās, tad vārtu gūšana ir tā lielā problēma. Šobrīd par aizsardzību, jā, šodien trīs ielīstie vārti, lielākais skaits, bet tā Souza sitiens vēlreiz seivs Mališam, nu, bet tie visi seivi diezgan tādi vienkārši. Kas attiec uz uzbrukumu.
Tur krietni bēdīgā kaina, Melnis, vēl viens sejas mališam. Nu, nākam ceturtdien, to jau iezīmē. Tagad Dudu var mēģināt iespart vienu izvazāt aizsargus Meško. Nē, tas ir aizkurietis palicis iespart vienu. Un bumba garām, garām sit Andris Krušatins. Liepājas pilsētu un Grobiņas komandu, proti spēlē par FK Liepāju. Tā vēlreiz Dudu. Dudu iepriekš iespēlē Krušatinam. Tagad pašam viss jādara Dudu garam tāliem stabam. Vēlreiz Grobiņa flirtē ar 4-0. Vairāk simboliski nekā lai reāli kaut ko izdarīt. Un vēlreiz Dudu, viņa ātrums. Dudu skrien prom no Kārļa Viļņā. Dudu apspēlē pretinieku Sitians, Sorokins. Bet nu visi šie seivi tādi, ar kuriem arī nākotas līgas, otrās līgas un trešās līgas vārtsargi tiktu galā. Grobiņa ir izcīnījusi pirmo uzvaru virslīgas vēsturē.